Kas ir tās, kas vienkāršu māju padara par īstā mājām? Mājas ir kas vairāk nekā tikai dzīves vieta. Tieši cilvēki ir tie, kas rada mājas. Paskatieties uz Eiropu. Tā ir dažādu dzīves stāstu un pieredžu gobelēns. Mēs esam tik ļoti atšķirīgi cits no citā, un tomēr mūs vieno tik daudz kopīga –